kaut kas vēl tāds no tiem laikiem palicis, kad tu saki, nu, wow, nu, tagad nu, nekas tāds vispār nav iedomājams. Ja tie bija interesanti laiki taču, nu, nu visādā ziņā. Nu, kā teikt, viņi... Ja es, mēs pat varbūt tur nevis tieši pa spēlēšanu, ko es teicu, es izgāju tādas tos laikus, visus, kur pirms treniņa tev bija jākabina tīkls. Jā, pašam, jā? Jā, tu tad agrāk bija, lai saprast, visi kabināja treniņu sākās, tu iegāji tur ēkā paņēma tīklu un kabināja. Cik cilvēki ir palikuši bez pirkstiem, jo viņiem slinkums bija paņēma puļķi un tā kabināta iet uz priekšu. Bet viņi domāja palicē, nu tad tu lec un gredzeni aizķer un jā, ļoti daudz tā bez pirkstu. Nu tad, protams, tu esi jaunākais un davēji. Pirms treniņa iedomājas tev, ka tu nāc, tu viņu kabini, ja vēl lietas, viņš ir slapš, tu beņķi, tas beņķis tur iet iekšā, tu kājiņas lieni tur iekšā, tu nu viens otru ceļ. Un, pakabini, tad tev vēl pēc tam tie lielie saka, ka tu šķību pakabināji, tāpēc nevar iesist tur. Pļauka, ne, bet šitos tev, un nu, tu jauns, un tādas izgāja tur bumbas, nu tagad jaunietim, nu, saka, nu, baigi uzkaičāt pirms treniņa bumbas ar elektronisku pogu piespiest un iebāst un, kompresoru. Nu, nē, mums bija tas kāja tā mašīnas punkta, un viņš skrūvējās vaļā, tāds rokas eļļainis, un es... Tad es saku, es izgāju tos posmus tādus, kad pat tagad es aizdomājos tur, kur mēs gulējām bāzē, tur pa nakti tev pamož, davai tev jāiet pakaļ aliņiem un tu kilometri, jaunajam, ja? Jā, un ne jau viens tur otru savu ņem draugu, davai mums ir 20 talus. Un tagad tas nav, maz nav iespējams, bet nu es esmu gājis tos laikus. A kas tagad nes aliņu komandai? Kā tagad tas notiek? Nu, tagad jau pat prezidents var atnest. Jā, tagad tas jau principā, es domāju, ir normāli un profesionāli, ka tev tā kaut kāda liela uzvara un... Ne, tas, ka liela uzvara, tas skaidrs, ka ģērbtuvē, es domāju, vai vairāk tādās nometnēs, ja, nu, tāpat jau jaunie skrienti pakaļ uz veikalu, ne? Nu, nav. Nav tā? Tas, tāpēc saka, baigi viss šitā te kājām gaisām ir mainījies. Tagad jaunie sūta jau vecais aizvēlties uz veikalu, jā? Jā, tagad tev autobusā pits varbūt, nu... Nu, tagad pasūt pa telefonu, ka šādi detāli, jā? Tagad, jā, šitie pat nesenie gadījumi, un tu atnāc un nav tam vecam pica, viņš nemaz nepadomā, viņš sēdēs viens pats ar to kasti, viņš nemaz nedomā. Tā agrāk, tad tur būtu ārā no autobusa un būtu gājis ar kājām mājās un pamēģina to nedarīt.